Ja Latvijā netiks pārskatīta migrācijas politika un netiks ievests darbaspēks, tad nāksies palielināt pensionēšanās vecumu. Tā Latvijas televīzijas raidījumā Rīta panorāma šorīt sacīja ministru prezidents Krišāns Kariņš. Premjers gan norādīja, ka pensijas vecuma celšana nav lēmums, kas jāpieņem dažos tuvākajos gados, un ka pašreizējā valdība to darīt neplāno. Tomēr darbaspēka trūkums kavē valsts ekonomisko attīstību, un šis jautājums ir jārisina. Kā ziņots viens no koalīcijas partneriem, Nacionālā apvienība pret darbaspēka ieviešanu iebilst. Agru vai vēlu, ja nevarēs ierasties vairāk darbaspēks, un mēs zinām, ka ar demogrāfiju dzimstība Latvijā samazinājās uz puspēc neatkarības. Tas ir fakts, un tagad tie jaunieši, kuri piedzima jau, kas saka, pus mazāk, tie tagad vecāku vecumā. Viņiem tagad būtu jābūt bērniem, bet tas potenciālais skaits ir mazāks. Un ja mēs neatrisinām vai neuzrunājam migrāciju, tad agru vai vēlu būs jāskatās uz pensijas vecumu, jo kādam jau būs jāstrādā. Un es to vairāk minēju, ne ka mēs tagad kaut ko plānojam, vai ka man patīk kāds plāns, bet tas ir vairāk uzrunājot to, ka mums ir ar atvērtām acīm jāskatās uz darbaspēka trūkumu un jāsāk runāt, kā mēs to varam reāli risināt, tā, lai mums nebūtu, piemēram, jāpaaugstina pensionēšanas vecums. Premjers uzsvēra, ka ir jāveic izmaiņas arī izdienas pensiju sistēmā un tai jākļūst saprotamākai. Izdienas pensijas varētu saņemt, piemēram, ugunsdzēsēji un policisti, bet tās netiktu piešķirtas, piemēram, grāmatvežiem.